Dieva mīlestība, Jēzus Kristus žēlastība un Svētā Gara sadraudzība vai ir ar mums visiem šajā dienā. Ieklausīsimies vārdos, kurus apustuls Pāvils raksta vēstulē Efeziešiem 5. Nodaļā. Tādēļ ir sacīts, guļošais mosties, celies augšā no mirušajiem, un tev atmirdzēs Kristus. Debes Tēvs, mēs Tev pateicamies par Tavu vārdu un lūdzam sveitī mūs Tavu vārdu patiesībā, jo Tavs vārds ir un notiek kā mūžīga patiesība mūsos. Amen. Nu pat dzirdētie vārdi ir kādas pirmo kristiešu kopienas dziesmas vārdi, kurus apustuls Pāvils citē vēstulē Efeziešiem, un šīs dziesmas melodi iespējams vēl skanēja šo nesen kā kristīto un savas dzīves fundamentālo pārmaiņu piedzīvojušo Efeziešu ausīs. Atgriešanās metanoja nu pat bija piedzīvots, un šī melodija iespējams skanēja viņos, bet varbūt tomēr neskanēja. Un Pāvilam bija viņiem šie vārdi jāatgādina vēstulē. Un vēlreiz jāicina guļošais, mosties. Jā, šī dziesma, iespējams, tās melodija un vārdi jau bija sākuši aizmirsties, ieslīgt nebūtībā, kaut kur nogrimt, un tāpēc vēlreiz bija viņus jāatgādina Efeziešiem. Kāds indiešu teologs Antonio de Melo ir uzrakstījis grāmatu ar nosaukumu Pamodinātā apziņa. Tās galvenā tēze ir, ka vairums cilvēku gaišā dienas laikā atrodas miegā, paši to neapzinādamies. Viņi aizmiguši piedzimst un aizmiguši dzīvo, miegā tie izvēlas savu profesiju un savu dzīves draugu, aizmiguši tie audzina savus bērnus un aizmiguši tie nomirst, tā arī nekad neuz mirkli nepamozdamies. Vai šim teologam tiešām ir taisnība? Vai viņš nekļūdis tā sacīdams? Vai tad mēs nedzīvojam vienu visaugstākā mērā atbildīgu un apzinātu dzīvi? Vai tad mēs savas izvēles neizdaram skaidrā un nopietnā prātā esot? Diemžēl ļoti reti. Lielākoties mēs dzīvojam ilūzijās par sevi, pasauli un Dievu, ar nepatiesiem priekšstatiem, sapņiem, baisiem aizspriedumiem, maldīgos, komiskos paradumos, kurus uzskatam par normāliem, un bieži vien turamies pie bērnišķīgas ticības vai māņticības, kam maz sakars ar realitāti. Bieži vien mēs nesājam optimistisks vai pesimistisks vai kādas citas brilles un turām tās par savām acīm, un vai arī nereti sākam jau mosties no ciešā miega, tomēr labākajā gadījumā kuņojamies tādā kā pusmiegā mūsu nebeidzamo aktivitāšu vidū. Senie tūkstnešu tēvi, pirmie kristīgie dvēseļkopēji, šo plaši izplatīto apziņas stāvokli sauca par reibumu, jeb skurbumu, un aicināja būt skaidrā prātā. Šo apreibumu stāvoklu tūkstnešu tēvi sauca par apsēstību ar kaislēm, automātiskajām reakcijām, domām, jūtām, aizsargmehānismiem vai citiem vārdiem dēmoniem, tādā arhaiskā valodā runājot. Un varbūt pat gadās tā, ka es kāda acī pamanu to dēmonisko skabargu, taču patiesi pamodies es esmu tad, kad ieraugu šo dēmonisko baļķi savā acī. Un tas ir liels šoks to ieraudzīt. Bet tieši šis izbīles un šoks, šī uzraušanās no miega,
ir tā lielā iespēja pašam pārņemt varu par šiem mūsu smadzenēs darbojošamies neapzinātajiem un patvaļīgajiem automātismiem. Un tā ir, ka bieži mēs pamostamies tikai pie kāda uz bezizēju vedošu konfliktu vai pie kādas pēkšņas slimības vai attiecību krīzes vai zaudējumu vai arī pie kādas spēcīgas filmas, grāmatas vai arī pie kādas lielas mīlestības un žēlstības pieredzes. Smadzeņu pētnieki apgalvo, ka piedzīvojot šokam līdzīgas pieredzes, mūsu smadzeņu šūnu automātiskie sasvēgumi pārstāja darboties kā līdz šim un rodas iespēja veidoties jauniem nebijušiem svēgumiem. Iespējams, ka šī neirobioloģiskā iespēja, kas tāda nemainīga paliek līdz pat mūsu pēdējiem elpas vilcienam, ir Dieva dotā iespēja cilvēkam pamosties, dod telpu sevī svētajam garam, kas liek pārmainīties, pagriezties citā virzienā, pārslēgties citā svēgumā un mainīt apziņas stāvokli no miega uz nomodu. Metanojā pamosties no paranojas. Un tā ir ļoti svarīga vēsts, ka mēs varam mainīties. Mums nav jāpaliek tādiem, kādi esam tagad. Dievs vēlas mūs modināt. Taču bieži priekš tā mēs esam pārāk noguruši. Tik noguruši, kā, piemēram, pravietis Elija, kura reliģiskās kaislības viņu bija pilnīgi izsmēlušas, kā mēs to zinām, kad savā nekontrolētajā dedzīgumā viņš masveidā bija noslepkavojis vietējās reliģijas priesteris, un tad bailēs no ķēniņienas Izabeles atriebības dziļā bezcerībā bēg tuksnesī, kur nokrīt un iemieg dziļi nāvīgi suicidālā miegā. Noguris, pa galvam izsīcis. Taču viņu uzmeklē kāda augstāka būtne, kā mēs to atceramies. Tā viņu modina, pasniedz maizi, ūdeni, Elija ēd un dzer, un tad atkal iegrimst miegā. Taču kunga eņģels nāk otrreiz un saka, celies, tev priekšā vēl ir garš ceļš. Un Elijam vēl bija jāmācās, ka Dievs mājo ne tikai ugunstabā vai vētrā, bet arī visaugstākās vērības klusajā balsī. Savukārt mūsu garīgais ceļš bieži vien izskatās šādi, ka mēs ierodamies no iedoma pasaules, aklo kaislības zemes, tad, kad tiekam satricināti, jau iepriekš minētu apstākļu dēļ, un tad no vienas iluzionāras apziņas mēs nonākam realitātes apziņā. Tieši tad, kad kaut kas mūsos nobrūk un parādās iespēja pārslēgties, kad mūsu iedomas par sevi un šo pasauli un Dievu sagrīļojas, tad parādās iespēja, ka mēs sākam mācīties domāt un rīkoties saprātīgi un realistiski. Taču daudzi tā arī paliek, turpat stāvot, turpina būt lietišķi, reāli, racionāli, un viņiem labi izdodas savu īstenības pasauli iekārtot. Turpretī citos, pēc kāda laika sāk mosties kādas ilgas. Kad viss tavu pasauli ir reāli, racionāli, lietišķi, saprotam, iekārtot, tad tomēr vēl ir tā sajūta, ka kaut kas trūkst. Tas, kas tas viss ir, tas, kas ir bijis līdz šim, taču nevarētu būt viss. Mans labais darbs, man labā profesija, kurā es esmu ietrenējies, man māja vai dzīvoklis, par kuru drīz tiks nomaksāts kredīts, man šķakvais dzīves draugs, mani bērni. Un šīs mūsos pamodušās ilgas, ka tas taču nevarētu būt vēl viss, ja vien šīm ilgām sekojam, sāk vadīt mūs ieraudzīšanas apziņā, ieraudzīšanā. Mēs samazinām savu ātrumu, kļūstam vērīgi iepretī apsvēptajam, nerijam vairs kā apmāt visu, kas pie rokas dažādās nozīmēs. Sākam sev un citus ieraudzīt sirds acīm, ieraugot to, kas parastajam skatam paliek apslēgts. Un, kad esam pamodušies jau tik tālu, tad stāvam jau patiesības apziņas šauro vārtu priekšā. Un tas ir ļoti, ļoti daudz,
ka mēs varam pamosties no sava garīgā miega un apzināties pilnībā savu stāvokli. Taču kādā brīdī ir sev jājautā, kāda jēga bija mosties, ja paliekam nekustīgi guļam? Gultā vai pie kāda dīķa vai jebkur citur savā dzīvē? Ko līdz, ja esam mainījuši savu apziņu, bet ne ikdienas dzīvi un darbošanos? Esam sadzirdējuši modinātāju zvanu, kuru pārlikām mazliet uz priekšu, lai vēl neceltos kājās. Tas ir, ko darīja pravietis Elija, kad viņš paēdis un padzēris iemīga otrais. Viņa modinātājam, acim redzot šim eņģelim, bija jānāk otrais. Tik dziļā rezignācijā bija Elija iekrits. Kāpēc mums ir tik grūti piecelties? Tā taču būtu sīk lieta. Piecelties no mirušajiem, ja jau esam dzīvi. Jā, taču mirušie vēl tur mūs savās skavās. Tas ir, ko saka Jēzum, kāds jaunais cilvēks. Viņš saka, kungs, ļauj man vispirms aiziet un apglabāt savu tēvu. Proti, vispirms man ir jāpagaida, līdz nomirsta mans tēvs, un tikai tad es būšu brīvs. Jo tas, kas mirst, tur mani savās skavās. Un te jau nav runa par to, kas mums ārpusē. Bet iekšpusē. Un Jēzus atbildi mēs zinām šo pārsteidzošo, šokējošo, nepieklājīgu atbildi, kad viņš saka, ļauj miroņiem apglabāt savus miroņus, bet tu ej un sludini Dievu valstību. Mēs katrs esam absolūti iekļauti un ietverti tajā, kas ir mūsu profesija, mūsu saistības. Mēs esam apmigloti no mūsu personiskās dzīves prasībām un cilvēkiem, Mēs esam simbiozē ar visiem, kuri saka, bez tevis mēs nevaram dzīvot, un tas mums glaimo, līdz mēs paši vairs nevaram bez viņiem dzīvot. Vai arī mēs guļam tik pat rezignēti un bez spēka, kā tas piecelties un iet nespējīgais 38 gadus pie Betesdas peldvietas kurortā guļošais vīrs, par kuru dzirdējām altāru vasējumā. Tur viņš tajā kurortā guvēja. Tajā peldvietā, jo tajā baseina centrā bija kāds svētais avots, kas tikai šad un tad išļācas ūdens virspusē, un te tikai ātrākie, kuri paspēja strūkvaku aizskart, pirms atkal rimus saņemtā sveitīto iedarbību. Taču tas nebija priekš šī pusparalizētā, kas augstākais spēja uz vēdara vilkties pa zemi, un kuram nebija neviena aša palīga, kas viņam palīdzētu. Un vai taču šis stāsts, nav viens klasisks, egoistiskas savstarpējā konkurencē balstīts sabiedrības attēlojums. Patiesībā viņi visi tur miruši. Gan tie, kas ar aukatīgiem elkoņiem izvaužās un dabūto svētību, vai arī tie depresīvie zaudētāji, visi kā viens. Un piepeši šajā mirušo valstības nodaļā parādās Jēzus. Kurš visslimākos no slimākajiem konfrontē ar izaicinošu jautājumu. Vai tu gribi kļūt vesels? Vai tu vispār vēl gribi būt vesels? Nu, tagad cietējam ir jāizšķiras. Bet kā mēs to dzirdējām, tas neizšķiras. Nesaka ne jā, ne nē, bet gan vaino likteni, un ka neviens viņam nepalīdz. Taču pieredzējušo terapeitu Jēzu uz šīs žēluma stīgas nepaķers. Tāpēc Jēzus riskē vēl ar vienu pārbaudījumu un pavēl šim ķermeniski un dvēseliski visādā ziņā paralizētajam cilvēkam ar vienu drosmīgu un spēcīgu pavēlu. Celies, ņem savu gultu un staigā. Celies, tu vari. Jēzus mums tic. Viņš tic, ka katrā no mums ir kāda apslēpta enerģija, kurai mēs paši negribam ticēt. Jo ērtāk ir palikt tur, kur esam. Jēzus mums tic vairāk nekā mēs paši sev. Un tāpēc guļošais ne tikai mosties, bet arī celies augšā no mirušajiem. Un šis vīrs uzdrošinās, varbūt instinktīvi pieceļas, un stīvs dodas taisnā ceļā uz mājām, nesdams matrac, kas viņu ir gadiem nesis pats, dodas uz templi, kur Jēzus viņu satiek vēlreiz, un dāvina, kā mēs zinām, to, kas vēl viņam trūka, grēku piedošanu. Un kam ir tas? Šī žēlstības pieredze,
šī grēka piedošanas pieredze, tas nu spēj stingri savā apziņā stāvēt pret visu netaisnību, pret visiem farizējiem, pret visu sabiedrisko un reliģisko domu un turpmāk dzīvi dzīvot neiebāzis galvas smiltīs. Kā mums spēcināt savu bieži tik vājo gribu? Kad piecelšanās impulss ir sasniedzis mūs, tad mēs labi zinām, ka bieži tas sastopas ar mūsu nevarēšanu. Jo mums ir grūtības ar ticēšanu saviem spēkiem. Mēs parasti domājam, ka mēs esam nevarīgāki. Un bieži vien tādi jau kopš bērnības. Varbūt kādi 30 vai 40 gadus, ka mums nekas jau liels dzīvē nekad nav izdevies. Ka mēs jau nekas tā īsti neesam. Taču tad mums vienmēr jāatcerās, ka neviens cilvēks nepiedzim šajā pasaulē nevarīgs. Griba ir mūsu patības funkcija. Un tai nav nekāda sakara ar to, kas mums liekas, kas mēs esam, vai kāda mēs izskatamies. Jo mūsu patība, kuras viena daļa ir griba, ir no Dieva. Tā ir radīta kā stipra un laba. Un ja kāds no mums to grib pats savām acīm pārliecināties, tad mums ir jāiziet un jāpaskatās uz jaundzimušiem bērniem. Jo viņi, vai kādos apstākļos tie nebūtu piedzimuši, un vai kādās reanimācijās tie neatrastos kādreiz, viņi grib dzīvot. Par visu vairāk grib dzīvot. Un mums savukārt bieži vien pat reanimācijā nav jānokļūst, lai mēs negribētu. Mēs katrs esam ienākuši pasaulē ar Dieva dotu gribu dzīvot. Gribu mosties, gribu celties. Un šī griba ir laba. Tāpēc arī jaundzimušie kliedz, jo viņi grib dzīvot. Un arī tā griba, kas mums, tā nav vāja. Bieži vien tikai viņa ir sašķēlusies, jo mums ir no vienas puses pamats celties, bet no citas puses nē. Un mēs nevaram saņemties un salikt mūsu spēku ar gribu kopā. Kāds teologs vārdā Dītrihs Kovers sniedz četrus vērā ņemams padoms, kas arī varbūt var mums palīdzēt. Pirmkārt, viņš saka, lai tu mosties, mostos un celtos. Vispirms ieraugi visu, kas tevi ir pretrunīgs. Ievēro visas savas jūtas un domas, paskaties no malas uz visiem saviem pretstatiem un pretrunām un nedz lepojies, nedz bēdājies par to, ko tu sevi redz. Pieņem visu, ko tu esi ieraudzījis. Neko nenoviedz, neko neizcelu, neko neizgaismo, neko neaptumšo, pieņem visu, kas ir, un tad atšķir un novērtē to, kas tevī. Visas domas, jūtas, tieksmes, tendences un jautā, vai sevi žēlošana un rezignācija ir tās vērtības, pēc kurām tu gribi dzīvot? Vai, piemēram, rūgtums uz vecākiem vai uz savu nelaimīgo likteni ir priekš tevis tā augstākā vērtība? Vai pārspīlētās prasības pret apkārtējo pasauli ir tā tava vērtība? Vai tas, ka tu maldīgi sevi ierobežo un sašaurini, tā ir priekš tevis vērtība? Vai tas, kas tevi paralizē, ir tā vērtība priekš tevis, vai arī tomēr tas viss ir vairāk inde? Un tad izšķiries, ko tu patiesi un no visas sirds vēlies. Jo kādreiz ir tā, ka tad, kad mēs sakam, bet patiesībā man vajag to un to, Bet patiesībā es gribētu, tur runā mūsu iekšējā patiesība. Un tad, kad tu esi izšķīries, šķirties no indes sevī, no negatīvā sevī, no šī demoniskā sevī, kam ļauj pār sevi valdīt, tad tu esi šajā pamošanās un piecelšanās procesā. Un Dieva gars saka tavai iekšējai ausī, ka tu vari, tu spēji celies augšā no mirušiem. Uztver to, kas ir, pieņem to, kas ir, atšķirt to, kas ir, un izšķirties par to, kas ir labs, un šķirties no tā, kas ir slikts. Šie četri soļi, ar kuru palīdzību Dieva vārdā, es uzņemos atbildību par savu gribu.
Un vienlaikus saprotu, ka krist nav slikti. Slikti ir palikt guļam. Un jo biežāk mēs ceļamies, jo retāk mēs krītam. Un piecelties uzreiz pēc nokrišanas, tas taču ir tik dabiski. To mēs visi taču mākam. Un kad pieceļamies, tad kā Pāvils saka, tev atmirdzēs Kristus. Un te ir svarīgi to saklausīt, ka šie aicinājumi kaut ko darīt, mosties, celties, vienmēr atrodās līdzsvarā ar to apsolījumu, ka pats svarīgākais un izšķirošais notiek bez mūsu līdzdalības. Tev atmirdzēs Kristus, tā ir patiesi evaņģēlī vēsts. Tā ir vēsts ne no mums. Mosties un celties ir mūsu atbildība. Šo atbildību Dievs mums neatņem. To varam, to vajag, to drīkstam darīt mēs paši. Taču atmirdzēt, tā ir Dieva kompetence, kurai mēs nevaram nec ko pielikt, nec atņemt. Un mēs arī neko nevaram nec darīt, nec nedarīt, vai šo apgaismību sasniegt, jo visi, kas ar savu spēku cenšas aizsniegt to, paliek tukšā un nodziest kā brīnums vecīts. Tad, kad ir šī apgaismība, šī epifānija, šis gaismas atspīdums, tad tas ir varbūt tas, ko piedzīvoja Pāvils pie Damaskas, vai Stefans pirms nāves, kad viņš teica, redzu debesis atvērtas. Tā bija tā atskārsme, ko piedzīvoja daudzi, par kuriem lasam evaņģēlijos, ka viņi atskārta, ka krustā sistais Jēzus, kura piemiņu centās no cilvēku prātiem izdēst jūdu varas un reliģiskās iestādes, ka šis krustā sistais ir dzīves. Tā ir tā atskārsme, kas bija Pāvilam, ka viņš piepieši saprat, ka viņš ir cīnījies nepareizā pusē. Un, lai dzīvot patiesībā, viņam tagad ir pilnībā jāapvērš visa dzīve. Tas ir tas izgaismojums, ka tu piepieši esi šokā un tajā pat laikā kļūsti redzīgs. Mūsdienu filosofa Ketlīna Singa, piemēram, runā par tādu īpašu mirdzēšanas un atspīdēšanas kvalitāti, kuru dažkārt var novērot pie mūžībā ejošiem cilvēkiem. Jā, tā ir tā gaisma, kas staro no plaisām mūsu pusaizmigušajā ego. Tā ir tā gaisma, kurā mēs esam radušies un kurai mēs katrs ejam pretī. Tā ir gaisma, kas ir patiesāka par vispatiesāko realitāti, kuru redzam un apzināmies tagad. Un šajā gaismā viss mirdz. Un nav nekā, ko šī gaisma neapspīdētu. Tā ir tā gaisma, kas piežas cauri biezajiem aizkariem mūsu ērtajās guļamistabās, kurās esam savilkuši visu mantību. Tā ir gaisma, kas patiešām laužas iekšā no ārā, no tā ārā, kas ir mūsu iekšpusē. Guļošais mosties, cevies augšā no mirušajiem. Un tev atmirdzēs Kristus. Āmen.